Re, viss ēters ir te! Latvijas alpīnisti šodien dodas ceļā uz Palmira kalniem, lai uzkāptu virsotnēs, kurās neviens nekad nav bijis. Oļegs Siliņš un Valdis Puriņš jau veikuši pirmskāpienus. Tagad viņi nedēļu pavadīs kalnu reģionā, lai pierastu pie augstuma, un tad divas nedēļas veltīs, lai sasniegtu jaunās virsotnes. Reljefs nav ļoti grūts. Nu, tur ir kaut kādi sarežģījumi, bet nē, tas nav tas iemesls. Iemesls ir tāds, ka cilvēki ir pieraduši doties uz tiem dominējošajiem kalniem, kas tajā reģionā ir. Visi uz viņu arī nu, kaut kā pavēlkās. Un tā pašā laikā blakus ir ieleja, kurā ir kalni, kas ir gandrīz 6000 metru augsti. Un nevienam viņa tā kā nav interesanti. Mēs ar Oļegu esam bijuši šur un tur, kur neviens nav bijis. Un tā ir tāda atsevišķa disciplīna. Tam kalnam nav jābūt varbūt tik ļoti augstam. Mēs esam kāpuši 7700 metru augstā kalnā pa jaunu maršrutu. Un tajā ir kaut kas tā sajūta, ka šeit neviens nekad nav bijis. Viņa ir kaut kāda pirmatnēja tāda un arhetipiska sajūta, ka tu esi kaut kur tur, kur neviens nekad nav bijis. Es nemāku laikam izskaidrot, kāpēc to vajag, jo vispār jau kāpt kalnā nevajag vispār. Alpīnisti uzsver, ka pasaulē vēl ir daudz, ko atklāt. Cilvēks ir bijis tikai aptuveni 10% kalnu virsotnēs. Miņģāras ieleja un ledājas atrodas Kirgistānas teritorijā. Ekspedīcijas mērķis ir sasniegt virsotnes 5914 un 5922 metru augstumā.